Mani sauc Ernests Kļaviņš. Šī ir mana izstāde Viedola akmeņu stāsti, kura būs redzama no 1. oktobra līdz 2. novembrim klubā Nabuklab. Izstādē ir redzami 21 glezna, kurās viss ir vienādi noformēts, melnos rāmīšos, vienādi izmēri A3. Un šīs glezniņās ir redzami motīvi, kas ikdienā piesaistījuši manu uzmanību. Teiksim, tur var būt kaut kāds tāds pavisam ikdienišs, vai to, ko redzēt uz ielas, ainavas, koki, mājas, mašīnas, dzīvnieki. Varbūt arī kaut kas tāds, ko es nostījies no popkultūras, teiksim, delfīns flippers, kurš arī neskāpēc man ir iepaticies. Bet varbūt arī pilnīgi fantastiski motīvi, kas radušies manā galvā, tā kā ruķīts. Visus šos motīvus vieno tas, ka viņi neskāpēc likušies man interesanti, es nevaru paskaidrot kāpēc, un tāpēc viņi it kā atspoguļo to pasauli, kurā es dzīvoju. Un kaut ko pa manīm pastāstīs, nezinu ko, iespējams neko interesantu. Ko saskatīt manos darbos? Saskatīšana, tas tikai būtu skatītāju uzdevums. Es esmu darbu veidotājs. Un kā vienmēr ir tā, ka, nu, ka cilvēkam, kas veido jeb kādu produktu, viņam ir ļoti grūti sadalīties un uzskatīt sevi reizē par skatītāju, un to, lai to visu novērtētu. Tāpēc es neiešu nevienu mācīt, ko viņš varētu saskatīt manos darbos. Un, nu, arī šī izstāde saucās stāsti. Nu, ja man nākamajā plāna viņa būs saistīta ar stāstījumu. Stāstījumu, kas nav lineārs, tā kā, teiksim, filmā vai grāmatā, kad nu, visi notikumi sako viens otram. Bet kurš varētu tā kā sazvaroties vai būt pilnīgi, nu, atzakot, nelineārs. Teiksim, glēzina arī savā ziņā ir stāstījums, un viņi ir nelineārs stāstījums, jo var pievērst, var apstīties visu kopā uzreiz, var pievērst atsevišķām detaļām, uzmanību, pilnīgi brīvi izvēlētā kārtībā, un tāpēc glēdni savā ziņā arī nelinās stāstījums. Es domāju, pamēģināt arī kaut ko tādā, datora programmas veidā, ko kaut kā tādu pastāvētu. Es arī esmu to nodarbojies iepriekš, un tas mani pašlaik interesē.